galīgā. Ej, kas tev noticis? Pagad. Es sagriezu, uz ko man darīt? Es tev palīdzēšu. Es miršu. Nāc, ejam. Tev apguldīšu. Kur tu mani vei? Un teikt lēnām gulies. Neuztraucies, es tev palīdzēšu. Viņš būs labi. Kur es esmu? Tu esi mežā, es tev palīdzēšu. Nomierinies. Teikt telpos, es saušu palīgā. Būtiskākais pirmā palīdzība vājot pie cietušā un cenšoties viņam palīdzēt ir par savu drošību apstīties, kas ir apkārt, vai tomēr skatīties, vai nebūs tas otrs cietušais. Es dzīvošu. Lūdzu, atnes attieciņu. Jā. Viss būs kārtībā? Jā, ar tevīm viss būs kārtībā. Es tev palīdzēšu, mēs tev apsaitēsim roku. Oh, jūs tik daudz asins. Man šaunies džempers, nē! Neskaties, nopirksim to jaunu džemperi. Kad uzvels cimts, lūdzu, tur viņa stingri. Un tagad viņi tev paturēs labi, kamēr es uzvilkšu cimts, lai sev varu apsiet roku. Viņamsim uz ūdens. Neiet labāk glābt otru cilvēku, jo tu pats nespārcinās pa sejam, jo mums nevajag divas slīkoņas. Tas ir tāpat pirmajā palīdzībā. Ja tu zini un ja tu vari, tad tu palīdzi, ja ne, tad labāk neriskē. Ja tīpaši, ja tas neapdraud tavu drošību. Vienkārši stāvis, kaut vai norobežo to cietušo un izsauc ātro palīdzību, jo viņi zinās, kā rīkoties, ja tu neesi pārliecināts par sevi. Kas tas tāds? Šis ir spiedošais pārsējs, lai tev pārstātu tecēt asins. Kā tev tas gadījās? Es pārgriezu vēnu. Un kāpēc tu to darīji? Nu, ne jau speciāli. Es gribēju uzkāpt priedā, lai nobildētu to skaisto karjeru, kas ir aiz mums. Bet tad es kaut kā zara izķēru. Tad man bija tur zars cikšu, un es viņu izrēbu ārā. Mēs ļoti pievēršamies pirmajai palīdzībai. Tāpēc, ka mums tas visiem ļoti piesaista un bieži vien nobetnēs ir patīkami, ka mēs pieņemsim varam mazliet paķēzīties, tā varētu teikt. Un tā būtībā atālot reālas situācijas. Mēs tā kā aptinām dažreiz ar augšu, apakšu tā kā krustiski un tad noliekam roku un skatāmies, vai vēl turpina asiņošana. Cietušais vienmēr, kad ir traumēts, viņam ir lielāka iespēja ātrāk nosalt, viņam ir augsts, tāpēc mēs cietušo vienmēr tīnām folijas sagās, lai būtu siltāks. Klausies, es tev tagad ieptīšu folijas sagā, lai tu netrīs, lai tev ir silts, bet nesabaidies, ka tev pie ausīm būs šāda skaņa. Tas ir skaļi pārāk. Bet tev būs silts. Viens no jaunsargiem, kuriem esam pasnieguši, ir ciets autoavārijā, un viņš gan izaudēs dzīvību. Bet tad viņš tieši tā atsaucās to, ka atceroties visu tās lietas, ko mēs samācījām, tieši viņi arī izglāba. Viņš ir pateicīgs līdz ar to. Un viņš spēja pat palīdzēt pārējiem, kas bija automašīnā. Tāpēc tas ir galvenais, ir censties, saprast, jo tas tiešām nodara dzīvēm. Es tev sabādzīšu viņu apakšā ar muguru, un tad es tev pagriezīšu. Labi? Mhm. Tad mēs sapinam aptuveni pusi folijas segu zem cietušā. Es tev tagad mazliet pagriezīšu, labi? Mhm. Vienmēr ātrāk atsals gala, tāpēc mēs uzsiesim tā kā lakatiņu galvai. Var izmantot arī cepuri vai ko citu, bet galvenais, lai galva ir siltumā. Es tev uzsiešu šmuku lakatiņu, ka tu pilnīgi uz balli varēsi iet vakarā. Un tad mēs vienkārši smuku viņu apsedzām, bet šo roku mēs izņemam ārā. Un šādi runājam ar cietušo un gaļam ātru palīdzību. Mums ir tāds dīvains stāsts, kad es biju kādu mazāk, kādu 8 gadi. Mans brālis gāja tie brīdī jaunsargos, un tieši arī pie mūsu instruktora, un es biju aizgājis uz viņu pasākumu, es tāds skatījos, man ļoti patika, un es teicu, tik līdz man būs tie 10 gadi, kas parasti ir, tā es nākušu uz jaunsargiem. Bet, protams, es par to aizmirsu uz pāris gadiem, un tad man bija kā 12, tad es izdomāju, bet ir jāatnāk. Un tad es biju pasaukusi līdz draugs, lai nebūtu jāiet vienai. Un tad bija Anete, kas bija pašā pēdējā brīdī, un es vienkārši arī viņai piedāvājām, kas nebija vispār jau plānots. Un beigās no tiem 500 cilvēkiem mēs palikām divas. Kādreiz, pieņemsim, jaunsargos bija ļoti daudz, protams, zēni, bet tagad tas pārsvarā ir meitenes, bet tas nemaina faktu to, ka meitenes arī izdarīt visu tieši to pašu un bieži vien pat labāk. Meitenes ir stiprais dzimums. Tas nav apvainojums zēniem.
Man personīgi motivē tas, kas var atrasties pie dabas, svaigā gaisā, kā arī ar draugiem, jo šeit mēs esam lielākā daļa no klases vienas, un tad mēs varam tā kā būt saliedētāki. Kā arī paši instruktori, jo viņi tā kā kopā ar mums, nevis tikai pasaka, kas mums jādara, bet kopā ar mums visu dara. Jā, nu būtībā mēs visi šeit esam viens otram pretīm nākoši, mēs gribam tikai palīdzēt viens otram. Protams, ir gadījumi, ka prāti atšķirās un visu domas, un gribas tā mazliet pakašķēties, bet to ātri vien būt pie malas. Mēs varam vakarā pasēdēt pie uguns, kur kopā papļāpāt, uzcept kāds desiņas un tādā garā. Nu, būtībā. Lieliski pavadīts laiks. Jā, tā kā ģimene. Atnākot uz Jaunsardzi, es kļūtu daudz disciplinētāka. Es sāku saprast, ka nu, pietiek tā teikt, muļķoties apkārt. Nu, tas ir labs veids, kā sāk virzīt sev uz pareizo ceļu. Jo iepirms Jaunsargiem es nezināju, ko es gribu darīt dzīvē. Es tur sapņoju, ka es tur pieņemsim dziedātāju un kaut kādā tāds parastās lietas, ko meitenes grib. Tad tagad, pateicoties pirmajai palīdzībai, es nolēmu būt par ārstu. Kā? Jā, kas pieturēs. Es vēl joprojām nezinu, ko es darīšu pēc 12. Klases, bet man ir doma iet uz saistībā ar uz militāro, bet tā kā vairāk uz instruktoru pusi, jo man patīk sadarboties ar jauniešiem, man patīk vienkārši būt kopā. Jaunsargos tevi iemācīs būt, būtībā iegūt līderu prasmes, bet tajā pašā laikā visu to komandas spēli. Labi, iespēja vienkārši izaugt kā personībai.